Laiva sagatavot un Kuldīgas novada pašvaldības policisti dodas uz lielo mazo Nabas ezeru, lai pārliecinātos, vai šais ezeros nav atstāti tā saucamie spoku tīkli, iekšējos ūdeņos pazaudēti vai nelegāli atstāti zvejas rīki, kuri neviena nepieskatīti turpina ķert zivs un citus ūdens iemītniekus. Lai šādu darbu veiktu pēc iespējas kvalitatīvāk, policijas rīcībā ir speciāli ierīce eholots, kas rāda visu, kas atrodas ūdens gultnē. Tur atrast gan zvejas rīks, gan arī būsim atkārt pazudušu cilvēku zem ūdens, kas ir ūdens līdējais glābējs. Var strādāt kaut kādu iks laiku, viņam ir jāatpūsē. Nu nevar savādāk. Ar cilvēku krastā to nesaprot. Viņam ir emocijas radinieks ir apakšā lūdzu pēc iespējas ātrāk, viņš nevar. Un tad pārmeklēt šādu gruntu, principā, ja ir stāvs vienīgā metoda, tad ar šo var redzēt. Tad ātrāk atrod, kur viņš ir. Vecā labā sentā metoda. Vākam līdzā, tikko tīkls aizkarsīt. Ja profesionāli ieliktas, nē, reizēm var redzēt, teiksim, krastā viņš ir kaut kur jāatasīt. Vai nejauši tur pudeli mētājās, vai zāles kungšas sasietas kopā, ir vērbatē. Cik dziļi iekremdējas, ir tīkli dažādi veids, saucamies jaunga deglītes, ķīniešu ražojums, ir vienreizēs, divreiz izmantošanai, un visi tos vieglāk ir pamanīt. Grūtāk ar šādu veidu aparatūru, vecieka apraudnieka labāk ar šādu aparatūru. Mēram ir jāsaprot, kur to tīkli liek iekšā un kur viņš varētu būt. Šī brauciena mērķis vairāk ir parādīt, kas mēs esam, ko mēs varam, un kāda aparatūra ir mūsu rīcībā. Varbūt, lai cilvēki izglītot uz to, ka mēs darām šī resursa aizsardzībai kaut ko. Un arī to, lai sliktie cilvēki saprot, ka nav vairs tie laiki, kad ar gumijas zabakiem skrēja pa krastu un mēģinē svilks un sauka, ko tam nekrīt. Tehnika iet uz priekšu. Kampaņu spūku tīkli jau otro gadu rīko Pasaules dabas fonds sadarbībā ar novadu pašvaldības policijām. Mērķis ir attīrīt ūdens tilps no šiem vecajiem tīkliem, kas turpina radīt kaitējumu vidē. Šai reizē pārbaudītajos ūdeņos Kuldīgas novadā tīkli netika atrasti. Vēl šogad apsakot ezeri, piemēram, Limbažu, Engures, Dagdas, Carnikavas un Smiltenes novados, rezultāti bijuši dažādi. Piemēram, Dagdas novadā, tur tā situācija vienkārši ir tāda, ka tur ir viens inspektors uz 100 ezeriem. Loģiski, ka viņš nevar viens pats tikt ar to galā, tur viņam ir nepieciešama liela sabiedrības iesaiste. Tur bija vairāk, tas bija tieši Ežezerā, kur ir visādas saliņas un līcīši, kur ir ļoti viegli paslēpt tos tīklus. Engures ezerā mēs izvilkām 50 metrīgu tīklu, kas acīm redzam, jau tur bija ilgāk laika bijis, jo bija apaudzis ar aļģiem, tur bija kaut kāds vecs zivju galvas iekšā. Carnikavā mēs vilkām ārā visādas citas lietas, teiksim, kaut kādus murdiņus un tāds interesantākais atradums, ko mēs tur atradām, bija tāda liela alumīnija sega. Kuldīgas novada pašvaldības policija atzīst, ka ar malu zvejas Zvejnieciju visvairāk iznāk cīnīties Ventas upē. Tas licis rakstīt arī nevienu vienu projektu, lai piesaistītu Eiropas fondu finansējumu aprīkojumu uzlabošanai. Tā vairākas vietas aprīkots ar novērošanas kamerām, iegādāts ne tikai eholots, bet arī nakts redzamības un citu funkciju kameras. Policisti atzīst, ka padarītais vainagojies panākumiem. Man prasīja, kad kāds ir jūsu sasniegtais rezultāts. Bija prieks atbildēt, kad katru gadu mēs izņemam vai pašvaldības policija vienu pārtoju sadarbību ar valsts vidas dienas un citām institūcijām. 40-50 veizrīgi pārstāv zivu grozes, tad tagad pēdējo divu gadu laikā nav izņemts neviens. Cik zivs no tām ir pasargāts? Grūti saskaitīt. Ja katrā grozā ir no dažādi. No vienas divām zivīm līdz 50-60 kg, pat vairāk, kad mēs nevar izņemt laukām. Nu, es domāju, ka galvenais līdzeklis cīņā pret malu zvejniecību patiesībā ir sabiedrības iesaiste. Un tāpēc ļoti svarīgi, lai cilvēki tā, ka viņi kaut ko pamana, kaut kādus aizdomīgus tīklus, un tad lai viņi ziņo. Labā ziņa ir tā, ka tiešām nu, pēdējo 15 gadu laikā ļaunis to dara biežāk, un malu zvejniecību sāk uzskatīt par noziegumu, nevis vienīgo veidu, kā izdzīvot. Ziņot par šādām nelikumībām var gan vides dienestam, gan pašvaldības policijai, gan izmantot mobilo aplikāciju Videsos. Ieva Benefelda, Baiba Podniece, Alans Peršavicins, Folkmanis, Skrundas televīzija.